Grāmatnīca Jānis Roze piedāvā. Latviešu valodā iztulkots Eškola Nebo romāns Trijos stāvos. Tas ļauj lasītājam ielūkoties trijos pārtikušas vidusšķiras mājokļos, kas cits virs cita atrodas kādā Telavivas namā. Autors spilgti apraksta, kā sociālas un politiskas likstas bieži vien negaidītos un pārsteidzošos veidos iedarbojas uz viņu grēcīgo, tomēr tik valdzinošo varoņu psihi.